Uz Latviju, lai piedalītos dziesmu deju svētkos, ir atbraukusi arī latviešu tautas deju kopa no Brazīlijas Staburaks, no Ižuji pilsētas Brazīlijas dienvidaļā. Viņam īpaši to vieta Latvijā ir Vīgantes parks. Tikai kilometru no Staburaga. Un koncerts Vīgantes estrādē ir gaidīta tikšanās jau trešo reizi dziesmu un deju svētku vēsturē. Koncertā piedalījās arī Skrīvera kultūras centra vidējās paaudzes deju kolektīvs Dzēsa un kapela Karikste. Ar Brazīlijas Staburagu Vīgantes parkā tikās mūsu kolēģi Ilze Strenga. Labas dienas sveicienam latviešu valodā. Latviešu tautas deju kopas Brazīlijā Staburags dejotāji atsaucas arī ar labdienu. Kaut viņu lielākoties ir Brazīļi. Latviešu saknes ir tikai pāris vīrieši. Viņi visi dejo latviešu tautas dejas. Un Ižuji, Latvijas kultūras centrā, kas dibināts 1987. Gadā, mācās arī latviešu valodu apgūst mūsu kultūru. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Man patīk latviešu tradīcijas zeme. Mēs darām to, kas mums ļoti patīk, un vēl kolektīvā. Man ļoti patīk latviešu tautas dejas. Arī manām meitām tās patīk. Viņas abas dzimušas laikā, kad es dejoju kolektīvā, un viņām latviešu tautas dejas jau ir iedzimtas. Ižuji pilsētā ir latviešu kultūras centrs, un latviešu kultūras centrā ir seši tautas deju kolektīvi, ir divi kori, ir latviešu ēdiens, ir latviešu drēbes un latviešu kultūras. Un latviešu kultūras centrs ir būvēt tradicionālā latviešu arhitektūra stīle. Dejkops vadītājs Sandro Roberto Madeiros ir sporta skolotājs. Latviešu tautas dejas viņš mācās gan no internetrietēm, gan tiekoties ar deju kolektīvu vadītājiem, kuri atbrauc pie viņiem ciemos. Kolektīvs ar panākumiem piedalījies deju skatē. Dejotājiem bija jāfilmē skatas video, tas nebija viegli, bet vērtīgi gan. Par latviešu dejas unikalitāti man pat ir sarežģīti runāt, jo tā man ir sirdī. Tā ir enerģija, horeogrāfija, mūzika, un jūsu zeme ir brīnišķīga. Mūsu reģionā un pilsētā ir cilvēki no daudzām valstīm, arī no Eiropas. Mums ir iespēja satikt latviešus. Mēs priecājamies, ka satikām Aigaru un Kristīnu Kārkliņus no Liepājas. Ižuji jau viņi bijuši pāris reizes. Viņi mācīja dejas tehniku un kā jāvalkā tautas tērps. Staburaga dejotāja ciešākā saite ar Latviju ir Elijas Bergs, ārsts. Tāpat kā viņa tēvs Edmārs Grims Bergs, kurš dzimis Tukumā, bet pārcēlies uz Brazīliju. Elijas vectēvs galvnieks būvējis saietnam, un vecmāmiņa visiem mācīs, kā izcept pīrāgus, kotletes un kas ir viltotais zeķis. Mans tēvs runāt mazliet no māja. Es esmu ceturtajā reizi no Latvijā. Ļoti forši, forši cilvēkiem. Jā, ir ļoti labi. Vīgantes estrāde pie Staburaga ir kopīgās latviskās izjūtas piedzinošā vieta, kur Brazīlijas Staburags koncertā latviešu tautas dejas dejoja tikpat aizrautīgi, kā Skrīvera Dzēse, musicējot arī kapelai Karikste. Tā viņu deksme par to, ko viņi dara, un attieksme pret deju, pret tērpiem, pret mūsu kultūru, cenšanās pat iemācīties latviski vārdus. Tas viss ir tas, kas viņus padara ļoti, ļoti īpašas. Citu gadu dziesmu un deju svētkos atkal Brazīlijas latviešu tautas deju kopas Staburags būs Latvijā. Ilze Strenga, Nonmuļa Šķirkste, Latvijas televīzija.